Ādažu motoklubu garāža, tas saimnieks Latvijas labākais veterānu ieskaits motokrosists Leons Kozlovskis uzaicinājis ciemos savu pirmo treneri Andri Kalniņu. Pienāk tas vecums, kad tu saproti, kas tev ir jānovērtē, un kad pēdējos 10 gadus katru Ziemassvētku aizbrauc pie Andra un sēžam 2 stundas, vienkārši 3, 4 varbūt runājam, tas laiks paiet tik ātri, jo viņš ir interesants cilvēks, un viņi daudz ko var izrunāt un daudz var izsmieties, un viņam ir katru reizi kaut kas, ko izstāstīt jauns. Tā ir atšķirība varbūt no tā, kad tu vienkārši viņu apbrīno vienmēr. Viņam vienmēr ir kāda ideja, kaut kāds jauns stāsts un fantastika. Enerģijas pilns Leona pirmais motokros treneris Andris Kalniņš ir ieradies Ādažos. Treneri modrā acis uzreiz ievēro Leona jaunāko spēkratu. Jā. Tur tā lieta, ka viņš ir tik mazs, ka liekas, kad tas ir mazais motos. 450, jā. 17. Gada Husqvarna, nu. Cik kilogrami ir? Viņš ir baigi viegli. 104 vai 102. Šitas ir 112. Mēs uzrakstu 112. Baigi mazs. Baigi tāds punktu. Treneris jau pirmajā viesošanās reizē Leona garažā iejuties lieliski. Stāsts seko stāstam. Viens no tiem par audzēkni, kurš treniņā bija palicis bez motocikla. Nu, bet ko man tagad darīt? Es tad diktu vienkārši. Jātrenējās. Nu, kā? Nu, šie braucam očiem, tu skrien pat raši. Nē, tu nopietni, Andri. Nu, kā citādāk? Šoreiz gan visi motocikli ir uz vietas un ir laiks posties uz trasi. Leona Kozlovska veidotā trasa atrodas tieši pretī Ādažu militārajam poligonam. Trenerim Andrim Kalniņam izdzirdot motoru rūkoņu atmiņas par savu gaitu uzsākšanu Ventspilī izraisās īpaši. Sāk mācīties. Tas konkurss mums gāja kādu mēnesi. Un mēs no tā konkursa palikām 7, un vispār līdz pavasarim palika 2. Bija tās Derkevits, lai viņai viegli smilts, un es biju vienīgie, kas var palikt tajā klubā. Bet vispār tā bija tāda interese, jo tāpēc, kad es saku, ka tēvs no kāda 10 gadu vecuma mūs vadāja uz sacensībām. Un tas bija tā iegājies, ka es arī gribētu tās būt. Man ritīga draudzība bija savā laikā Gunāra draugi. Mēs ļoti labi bija sadraudzējušies un ar Rišatnieku Valdemāru. Un tad viņi savas gudrības izstāstīja man, kuras es ar dabiski sev iegūvu. Un ieguva arī stāstīt tālāk saviem puišiem. Viens no tiem, kurš šīs gudrības no trenera Kalniņa uzklausīja, bija viens no 80. Gadu beigu un 90. Gadu sākumu labākajiem motokrosistiem Uldis Dzelps. Tiešām ir treneris ir ar lielo vārdu, lielo burtu. Pirmkārt viņš man iemācīja, teiksim, ir pareizi dzīvot, ir nostādījusi pareizā ceļa. Liks saprast, kas ir šodien dzīvē, kas ir, teiksim, ir tās prioritātes, kas ir galvenais. Un pēc tam nāca tas motokross un treniņi un braukšana ir. Un tad jau, teiksim, tas viss, tad, kad ir aizgāja iegaitais sliedēs, tad jau ir, tad parādījās ar rezultāts un parādījās, tad, teiksim, ir tās saucamās uzvaras. Es savu treneru sauc par tēti, viņš man ir tā kā auģu tētis. Ir dabīgais tētis, kas ir, bet treneris man ir auģi tētis, kas ir, teiksim, kas ir izveidojis man, kāds es šodien esmu. Es jau teikšu, ka vairāk man viņš kā tētis bijis. Kā viņš teica, viņš mums viss ir pieņems kā dēls, un viņš ir uzauzinājis mūsu. Treneri dēls Arnis Kalniņš mantojas tēvu profesiju un šobrīd daudzina jaunos motokrosistus. Protams, Arnis no tēvu pārņēmis gana daudz. Bija noteikts 10 vai 20, tam man bišķiņ bija vairāk, jo viņi gribēja, lai es būtu labāks. Nu. Bet to es tikai sapratu, ka es pats izaugu lielāks un jau biju pieredzējušāks, tad es tikai to sapratu. Viņš vienmēr mācēja katram radīt un rādīt to ceļu. Nevis likt darīt tikai, ka tas jādara, bet arī ieinteresēt. Jā, disciplīna un ceļam saprast to, ka ar lielu darbu un fanātisku attieksmi var sasniegt savus sapņus un savu vīziju, ko viņi domāja. Tas ir tas galvenais, ko es pārņēmis no viņa. Šobrīd Arnis trenē jaunos motokrosistus. Viens no viņa audzēkņiem ir Eiropas čempions 65 kubikcentimetru klasē Edvards Bidzāns. Tieši Arnis jaunajam Eiropas čempionam ierādīja motokrosu pamatus.
baigas, bet, ja tu klausi viņu, tu vari ļoti daudz ko sasniegt savā dzīvē. Viņš tev iemācīs visu pareizi, viņš māk pastāstīt tev, kā darīt pareizi. Nu, un viņš ir ļoti labs treneris, kā pats. Kāpēc tā domā? Tāpēc, kad, nu, es kā daļa viņa, es uzvarēju Eiropas čempionātu pagājušu gadu. Un nu, tas vienkārši man piedzinās ar pjātas, un tas ir perfekt. Arī Andris Kalniņš teica 200 motokrosisti no Ventspils, Brocēniem, Cīravas, Liepājas un citām Latvijas vietām bijis perfekts treneris. Šoreiz klātienē viņam lielo paldies saka trīs audzēji – Uldis, Leons un Arnis. Un Arnim ar vien būtu. Tas ir tas moments, sabrāties, tas moments, jā, viņš ir šausmīgs, skaists moments. Labākais!